Vakar Ilze Skudra jau teica, ka skaisti viss ir ieskrāsojies un cilvēki var doties šī zelta rudens medībās. Bet ir cilvēki, kas pamana, ka tomēr kaut kas ar tām kļavu lapām nav kārtībā. Mm-hmm. Un ir tādi melni vai brūngani punkti. Nu, jāsaka, ka tas nav nekas slikts. Tā vienkārši ir sēne, ko sauc par kļavu lapu melnkrevi. Un lai ar to cīnītos, vienkārši... Šīs te rudens lapas ir kārtīgi jāsavāc, jātiek no tiem, jātiek jāsakompostē un tad jau nākamajā gadā jācer, ka šī sēna izplatīsies mazāk. Bet jā, tas nav nekas slikts un nekādu... Tās sazvērstības teorijas arī jāizmirst. Jāizmirst, jā, un nekādu kaitējumu arī kokam tās nerada, bet, protams, vienkārši, ka vizuāli varbūt neizskatās tik pievilcīgi, kā vienkārši skaistas un krāšņas lapas. Bet kamēr mēs baudām zelta rudeni, tikmēr Eiropā, protams, spēkā ir vairāki brīdinājumi, un gribu vērst tieši uzmanību uz Angliju, jo tur... Valsts ziemeļos, principā, ir vairāki brīdinājumi un Skotijas austrumos pat sarkanās pakāpes brīdinājumus. Un tātad Anglijā tiek gaidīta vētra, ko viņi ir nosaukuši par Babeti. Un 24 stundu laikā tur nokrišņu daudzums var pārsniegt vairāk nekā 200 mm. Bet jau, protams, tātad tur ir vietām salīs, cilvēki pieiet visam ar humoru, bet nu, tiešām jāņem vērā, ka šādi laikapstākļi var būt arī bīstami, jo tam visam klāt nāk līdz arī brāzmainas vēš. Mm. Un turklāt jāmin, tas, ka satraucošākais ir tas, ka vienkārši šie nokrišņi būs ļoti ilgi, nebūs tā. Ka nokrišņa zona pārvirzīsies un viss, bet nokrišņa tiešām būs ilgstoša, tādēļ sekas arī noteikti būs gana lielas. Bet pie mums ir vēss, un vietām lietum var pievienoties arī slapšnieks, bet sākumā apskatīsimies arī, kāda ir situācija uz Latvijas autoceļiem, jo vietām šajā rītā austrumos ir izveidojies aplidojums, un autovadītājiem jābūt īpaši uzmanīgiem pie stūras. Gaisa temperatūra šajā rītā lielā daļā valsts 0, mīnus 3 grādi vēsāks Kurzemē un rīta stundās vēl pirmajās temperatūra var pazemināties. Vējš ir lēns līdz mērens, debesis daļai aizklāja mākoņu un nokrišņu šobrīd nav. Dienas laikā gan mākoņu vietām atnesīs īslaicīgu lietu, tāpat iespējams arī slapšnieks. Bet jāņem vērā, ka starp mākoņiem arī dienas laikā uzspīdēs saule, tomēr būs diezgan vēs, jo maksimālā gaisa temperatūra šodien Latvijā nepārsniegs plus 1, plus 7 grādus. Dienas laikā vējš pūtīs no ziemeļiem, ziemeļa austrumiem. Arī galvaspilsētā ik pa laikam ir iespējams īslaicīgs lietus un tāpat pastāv arī slapja sniega iespējamība. Gaisa temperatūra Rīgā šodien būs ap plus 5, plus 6 grādiem, bet uz vakarpus, tāpat kā arī citviet Latvijā, gaisa temperatūra pazemināsies. Un arī vakarpusē vietām uz autoceļiem var veidoties aplidojums. Piektdien būtiski nokrišņi Latvijā nav gaidām, tikai dažviet, iespējams gan lietus, gan slapšnieks. Naktī minimālā gaisa temperatūra no mīnus 1 līdz plus 4 grādiem debesīm skaidrojoties termometri stabiņš var noslīdēt vēl par kādu grādu zamāk. Dienā 1 plus 1 plus 6 grādi. Un prognozes liecina, ka sestdienas naktī arī tikai dažviet ir gaidāms slapšnieks un lietus, bet dienas gaitā Latvija no dienvidu rietumiem sasniegs jauna nokrišņu zona, kas vietām atnesīs pat stipru lietu, tāpat lietum pievienosies arī slapjais sniegs. Un sestdien arī vējš pieņemsies spēkā piekrastē brāzmā sasniedzot pat 20 metru sekundē. Naktī temperatūra mīnus 2 plus 5 grādi, bet dienā plus 3 plus 6 grādi. Un prognozes liecina, ka nedēļas nogalē Latvijā pakāpeniski sāks ieplūst siltāka gaisa masa. Līdz ar to svētdien jau termometri stabiņš zem 0 grādu atzīmes nenoslīdēs.